Emīlija, Roberta, Daniela, mani mīļie bērni. Šodien ir mana dēla un tava brāļa Daniela vārda diena. Emīlija, mana mīļā meitiņa, es tev gribu lūgt savā vārdā un arī tavā vārdā. Pasveicini savu brālīti, manu dēliņu, Robertu Danielu, viņa vārda dienā. Es šajā reizē gribu arī pastāstīt jums to, ko jūsu dzīves pirmajos gados nevarēju jums pastāstīt tieši par jums pašiem. Vispirms pastāstīšu par Robertu Danielu. Vārdu Roberts deva mamma, vārdu Daniels devu es. Vārds Daniels nozīmē tiesas laika vīrs, un tā nozīmīgi sanācis, ka tas, kam esam izgājuši cauri un turpinam iet, ir saistīts ar tiesvedību un arī ar tādu tiesvedību, kādu vēl piedzīvosim, kurā tiks panākta taisnība, taisnīgums. Attiecībā uz tavu vārdu, Emīlija, pastāstīšu patiesību. Es gribēju tev dot, līdzīgi kā Robertam, arī no savas puses vārdu, taču tas palika mammas noignorēts. Lai gan es savā pierakstu kladē biju ierakstījis dažādus variantus vārdam, ko gribēju dot tev, protams, neviens no tā netika pieņemts. Uz to es nelieku šī vēstījuma galveno akcentu patreiz, bet es gribu pateikt jums, mani bērni, vēl ko. Tas ir tas, ka pat caur šiem gadiem ejot un nesaņemot it nevienu ziņu par jums un no jums, es turpinu jūs dienā meklēt. Arī šajā, kas ir 30. decembris 2025. gadā, es esmu ceļā, tā teikt ceļojumā, kurā cenšos atrast, uziet jau kādu pavadienu, kas ir saistīts ar tevi, mans dēls, un ar tevi, mana meita. Es jūsu tētis, Mareks Markus, turpinu jūs meklēt. Mani mīļie, es apzinos to, ka jums var būt daudzi šķēršļi, kādēļ jūs līdz šim neesat varējuši ar mani sazināties. Es saprotu arī to, ka visticamākais uz jums ir izdarīts spiediens, un līdzīgi kā toreiz pēdējā sarunā, kas mums bija pa telefonu 22. gada vasarā, kad tika nomesta klausula jūsu galā, kur jums neļāva pateikt jūsu atrašanās vietu, ko jūs paši sacījāt, gribējāt pateikt, pēc tam sarunas vairs nebija. Tā arī tagad apzinos, ka jums arvien liek šķēršļus un liedz jums iespēju cilvēcīgi parunāties ar savu tēti. Bērni, mani mīļie, nāk tās dienas un tie gadi, un domāju, ka tas jau ir noticis, un jūs saprotat, ka mēs dzīvojam pasaulē, kurā taisnīgums ir liels deficīts. Citiem vārdiem sakot, ir maz patiesu, godīgu cilvēku. Un tos cilvēkus, kuri cenšas dzīvot godīgi, bezgoži un bezkauņas, ne tikai apsmej, apņirdz, bet arī apmelo. Viņi meklē, tā viņš šķiet, katru kļūdu, un jo sevišķi tādus brīžus, kur ir neviennozīmīgi, lai tikai pateiktu kādu sliktu vārdu. Un tai pašā laikā šie te bezkauņas mēdz glaimot, pielīst un ielīst godīgu cilvēku dzīvē, lai to izpostītu. Mani bērni, kad jūs paaugsities, jūs to sapratīsiet labāk, bet tas, ko teikšu, domāju, ir saprotams jums arī patreiz. Ka pat tādā gadījumā, ja vecāki katrs iet savu ceļu, apzinīgi, atbildīgi, godīgi vecāki, nekaitēs bērna vai bērnu attiecībām ar otru vecāku, kā šajā gadījumā tas ir attiecībā pret mani.
taču tas ir noticis. Un es apzinos to, un esmu teicis arī agrākos vēstījumos, ka arī jūsu mamma tieši tāpat daudzskaitlīgi simti citi, jā, es nepārspīlēju un nepārteicos, kas ir iesaistīti mūsu tā sauktajā ģimenes lietā, darīja to, ko viņiem lika. Un daudzi no šiem te noziegumu darītājiem pat nezina, kas patiesībā ir noticis. Viņi nezina, viņi melo. Un viņi turpina izplatīt melus un dara to, kā senajos laikos, kad tika izsludinātas raganu medības. Es pieminēšu šajā reizē arī vēl kādu notikumu no jūsu bērnības. Emīlija, tavs brālītis gados ir mazlietiņa vecāks par tevi. Kad Roberts Daniels bija pavisam maziņš, es dzīves pirmos gadus ļoti daudz laika pavadīju ar viņu. Arī mājās. Tā nu mēs bijām tolaik sarunājuši ar jūsu mammu, kamēr viņa strādās algotu darbu, un es varēšu to darīt tikai neregulāri. Man bija jātiek galā ar vecās mājas remontu. Un turklāt Robertam māte, jūsu māma, bija panākusi invaliditāti papīros, kuras viņam nebija. Roberts bija atšķirīgs bērns no citiem tajā laikā, un nešaubos arī tagad ir tāds. Jau tajā laikā, kad citi nebija apgūši ne trešdaļu no tā, ko Roberts zināja un spēja pateikt, Roberts darīja. Jūsu mamma zina šos piemērus. Un atceros tādu epizodi, kad kādā no retajām reizēm, kad Roberts arī pabija dārziņā, viņam kāda bērndārs darbiniece, Kristīna, jūsu mamma, teica, ka tas bērndārs vārdā Madara, kur arī viņa pati strādā, ir labākais Jūrmalā. Kāda darbiniece pateica tavam brālim, manam dēlam vārdus, kas viņš tāds ir, ka viņš nebaidās, citi bērni baidās tajā brīdī, kad ienāk kāds pieaugušais grupiņā, bet Roberts turpina radoši darboties savā nodabā. Vai jūs saprotiet, mani bērni, un ik viens, kas tik tālu ir klausījies, kāds tas ir absurds, ka izglītoti, patiesībā apsēsti darboņi, kas strādā ar bērniem, patiesībā traumē bērnus. Laikam viņi nav izauguši tik tālu, ka nesaprot, ka tā ir normāla cilvēka pazīme, ka viņš neraustās, nav manipulējams jau no bērnības. Un es nevelti pieminēju pirms brītiņa to, ka man bija tas gods strādāt un būt ar Robertu arī viņa dzīves pirmajos gados, iespējams pat krietni vairāk nekā bērnu mammai, jūsu mammai. Un mēs daudz sarunājāmies, mēs daudz laika pavadījām dabā, un neskatoties uz pienākumu dažādību, ko bija jāpaspēj un jāpaveic, mēs daudz sarunājāmies. Un kad nāca pasaulē tu, Emīlija, arī tas laiks bija īpašs, tu to zini. Mēs devāmies tieši tāpat kā Roberta kopīgi. Mēs devāmies tuvāk ūdeņiem, dabā. Piedzīvojām dažādus rītus, vakarus, dienas un naktis, un veselībā, un arī tad, kad tās bija mazāk. Arī dziesmās, un kā jūs, mani bērni, zinat, arī vakara stāstos. Es atgādināšu jums, mani bērni, ka meklējot jūs, es laiku pa laikam ierunāju kādus stāstus un stāstu tos jums. Un apzinoties to, ka pasaulē ir daudzi bērni, kas ir cietuši no netaisnības, es stāstu stāstus arī citiem bērniem, lai jūsu sirdis sasildītu, arī no tālienes. Es mīlu jūs, mani bērni, es ilgojos jūs redzēt, un es jūs tētis gribu jūs iedrošināt. Sajūtiet savu sirdsapziņu, sajūtiet savu iekšējo balsi, esiet drosmīgi, darīt to, kas ir taisnīgi, kas ir pareizi,
pat ja lielākā daļa gļēvuļu, vārguļu un liekuļu nostājas pret jums. Cilvēki, kas dara saskaņā ar savu sirdsapziņu, savā dzīvē piedzīvo patiesu mieru. Patiesu mieru arī pēc daudziem nodzīvotiem gadiem. Jo šī apziņa, ka cilvēks ir centies, darījis un atdevis no sevis labāko, lai vismaz vēl kādam cilvēkam būtu labi un labāk šai pasaulē, viņi var doties ar mieru. Arī tajos laikos, kas ir pēc daudziem gadiem, katra cilvēka dzīvē. Mani mīļie, lūdzu, arī no savas puses, ja vien tāda ir jūsu griba, atrodiet jau kādu iespēju, pat ja tas būtu caur draugiem, sazināties ar mani. Es aprakstā iekļaušu vēlreiz savu telefonu numuru, e-pastu, lai jūs varat vismaz mēģināt ar mani sazināties. Es saprotu to, ka jā, varbūt tā, ka arī tas viss ir pārtverts, par to ir liecinājusi arī mana māsa Ilona, un ne viņa vien, ka mūsu ziņas un savstarpējās sarakstas tiek aizturētas, aizkavētas, citas pavisam pilnībā nozagtas. Tās paliek tikai pie sūtītāja un pie tiem, kas tās ir nozaguši, tiem, kas tēlo valsti. Robertu nemīlēja. Tā nu sanāca, ka šajā dienā, kad es gribēju un arī esmu devis jums sveiciena vārdus, Daniela, mana dēla, vārda dienā, es esmu pastāstījis jums arī to, kādas ir bijušas kādas no atmiņām, no mūsu dzīves, no jūsu bērnības, par laiku, kurā mēs labprāt bijām kopā. Es atgādināšu mani bērni to, arī tādu pieredzi, ka arī pēc tam, kad es jūsu tētis pielāgojos realitātei, kur bija safabricēta lieta arī pret Robertu, Danielu, manu dēlu, parādot viņu kā autistu, lai gan viņš bija un ar vienu ir gudrs puika, jūsu mammai bija, es droši to zinu, viens motīvs – dabūt no valsts naudu, vairāk naudas. Un tā bija krāpniecība, par ko es norādīju. Arī tā saucamajiem starpniekiem, dažādiem speciālistiem, kuriem es teicu stop, mums to nevajag. Kopš tā laika, kad es to šādus mājienus devu, es pamanīju, ka es tieku nobīdīts malā, nicināts un ignorēts sarunu laikā. Tātad viņi zināja, ko viņi dara. Un kad es bērnu mātei, jūsu mammai sacīju, Kristīne, vai tu saproti, ko tu nodari Robertam? Un starp citu, Emīlija, viņi to gribēja nodarīt arī tev. Arī tevi gribēja padarīt par autistu, lai izsūktu no valsts sistēmas tā saucamās naudu. Tad Kristīnai nebija ko atbildēt. Es viņai skaidroju, pateicu tiešā tekstā, ka tas nozīmē, ka Roberts vairākas un pat daudzas savas dzīves izvēles nevarēs realizēt tādēļ, ka uz viņu ir uzlikt šāds zīmogs. Vai to darītu mīloša mamma? Vai tā darītu mīlošs vecāks, kā tika darīts pret Robertu? Arī pret tevi, Emīlija, kad liedz jums saziņu un saskarsmi gadiem? Vai es jūsu tētis esmu liedzis saziņu saskarsmi jūsu mammai? Nē. Es neesmu to liedzis nevienam tētim, nevienai mammai attiecībā uz viņu bērniem. Tā nu ir noticis, un tā ir vēl viena dzīves skarba patiesība. Ja es savā dzīvē daudzus gadus, mani bērni jūs to iespējams pat nezināt vai zināt ļoti maz, es strādāju ar citu ģimeņu bērniem, pārsvarā, bez jebkādas atlīdzības. Tas notika daudzus gadus, vairāk kā 10. Tad tā nu noticis, ka pēc tam, kad jūs nācāt pasaulē, šī te liekulijas valsts, jeb liekuļu valsts, meļi un bezkauņas, bezsirži, ir paņirgājušies par mani un par jums, mani bērni. Viņi zināja to, kā es rūpējos
par citu ģimeņu bērniem, un viņi zināja, ka ar nemazāku sirds dedzību un sirdsapziņas mīlestības liesmu es rūpēšos un rūpējos par jums. Apzinos, ka varbūt jūs maz ko atceraties no reāliem faktiem, jo bijāt tajā laikā pavisam maziņi, 4 un 6 gadus veci, to laiku, kad jūs nolaupīja. Taču apzinos, ka Roberts iespējams atcerās mazlietiņu vairāk, tādēļ, ka viņam vairāk gadu to laiku bija. Bet sajūtu līmenī jūs atcerēsieties, kā es pēc jums ilgojos, un arī to, cik stundām jūs pavadījāt manās rokās, kad es jums dziedāju miega dziesmiņas nakts laikā, tad, kad bija mazāk veselības. Un ne tikai, es biju ar jums, un es ar prieku atceros, Emīlija, to, ka tu un Roberts tajos laikos un tajos vakaros, kad bija čučēšanas brīži, gribējāt arvien vairāk parunāties, un lai pastāstu vēl kādu pasaciņu. Un bija tā, nereti, ka es izstāstīju vienu pasaciņu, tad 2. un 3. Tad, Emīlija, tu prasīji arī 4. un 5. Brālītis parasti jau bija paspējis iemigt. Un tad dažkārt bija situācija, kad tu mani pamodināji, jo es stāstot pasaku, biju pamanījies iemigt. Un es vairs neatcerējies, ko es stāstīju iepriekš, un tad es stāstīju jaunu pasaciņu. Tas ir no mūsu dzīves ļoti skaistajiem, priecīgajiem brīžiem. Un es nezinu, vai man kādreiz vēl būs šajā pasaulē dota iespēja jums to pastāstīt vēl šajos gados, kamēr jums tas iespējams vēl ir svarīgi. Taču vismaz ceru, ka tad, kad jums būs jūsu bērni, kad Dievs dos man pastāstīt viņiem, kā es jūs mīlēju un kā mīlu jūs, arī vakaru stāstu veidā. Līdz saziņai citā brītiņā. Mīlu jūs, jūsu tētis Mareks Markus. Un vēl maza piebilde. Tajā laikā, kad es Valmieras pusē, arī Masalacas pusē un citvied, strādāju ar bērniem gadu no gada. Tāpat apmeklēju bērnu namus, slimnīcas kopā ar mācītāju, kad vēl pats biju baznīcas sistēmā, devos arī apmeklēt cilvēkus cietumā, izvadāju dažādus sūtījumus uz dažādām vietām, ieskaitot jau pieminēto arī slimnīcas. Tad ko es piedzīvoju pēc tam vēlākos gadus kopā ar saviem bērniem? Es piedzīvoju to, ka tie cilvēki, par kuru bērniem es rūpējos bez atlīdzības, pārsvarā bez jebkādas atlīdzības, ka to bērnu vecāki par atlīdzību, strādājot algotu darbu, kaitē man un maniem bērniem. To dara tā saucamā Latvijas valsts, institūcijas, ierēģi un tie, kas pilda noziedzīgas pavēles. Tad nu pasakiet man, vai tas ir tas Latvijas pēdiņās godīgums? Šādas ir tās attiecības un politika, kas ir saistīta ar brīvību un attīstību? Taču nē. Jebkurš apzinīgs cilvēks to saprot. Taču tas ir noticis un turpina notikt. Un arī šajā dienā, kad top šis ieraksts, šī ir kārtējā, kad režīma vazāņķu busi, tie paši vēpešņiki un citi, vazājās ap mani, jo viņi vajā mani. Tādēļ, ka režīms pieprasa pildīt noziedzīgas pavēles, bet šo gadu laikā, kopš tas ir aizsākts un notiek ar vien, nevienam pašam no viņiem nav bijusi dūša atnākt ar mani parunāties, kā cilvēkam ar cilvēku. Kāpēc viņi raustās? Vai tāpēc, ka tomēr savā sirdsapziņā, cik no kurām no viņiem tās vēl ir, viņi tomēr apzinās, ka dara kaitējumu, ka pilda noziedzīgu pavēli? Kāds ir mērķis tam, ka viņi bāžas virsū? Kāds ir mērķis tam, ka viņi lien virsū, kā varmākas to dara, kā rūdīti varmākas? To lai atbild viņi paši. Bet, kas attiecās uz maniem bērniem, esmu to jau daudzkārt sacījis, ka to, ko es un mani bērni neesam nodarījuši it nevienam tētim, mammai un viņu bērniem, to daudzskaitlīgie tēti un mammas
par naudu dara pret mums, melodami, ka tas tiek darīts manu bērnu labākajās interesēs, melodami par mani un par maniem bērniem. Dievs, radītājs, neatstās šo bez ievērības, un ik viens iesaistītais līdz šim, un ik viens, kas vēl iesaistīsies, neizbēgs soda. Tas atnāks viņu dzīves laikā. Par to, kas būs pēc tam, tas būs pēc tam. Taču, lai viņi zina, katrs no viņiem, atbilde nāks jau šīs dzīves laikā. Es esmu to teicis, es esmu brīdinājis, un ne tāpēc, ka es gribētu, ka kāds tiek sodīts, bet to gan es gribu. Lai cilvēki dzīvo mierā, saticībā un ļauj viens otram būt un dzīvot, un neposta itin nevienas ģimenes un bērnu dzīvi. Nelieniet. Es vēlreiz teikšu, līdēji, nelieniet un neiet savu ceļu, veidojiet savu dzīvi un netēlojiet valsti. Tur, kur būtu valsts, tur tiktu ievērotas visu cilvēku uzsveru, ikviena cilvēka tiesības uz dzīvi vienādā apjomā. Taču tas nenotiek ne šeit, ne citviet pasaulē. Tāpēc nemelojiet un neliekuļojiet ne ar jēdzieniem demagoģija, progress un attīstība, nedz ar to, ka ir valsts vai citas valstis, kurām būtu jālīdzinās. Nemelojiet. Šie ir noziedzīgi režīmi, kas ir uzurpējuši varu un kas īsteno faktiskajā, pierādāmajā realitātē korupcijas varu projektus, korporāciju projektus, mafijas projektus. Un es, Marks Markus, par to esmu runājis tiešu valodu gadiem, kopš sevi atceros, kopš izzinu šo pasauli un politiskos procesus tajā. Un es apzinos, ka par to gan pret mani, gan arī pret citiem cilvēkiem notiek un ir notikusi, turpina notikt sistemātiska vēršanās. Kādā pasaulē mēs dzīvojam? Padomājiet paši. Ja tad, kad tu pieliec pūles, lai dzīvotu taisnīgi, godīgi, par tevi ne tikai ņirgājas, bet tevi vēl arī apkaro, vajā, apmelo, safabricē lietu un posta tavu un tavu bērnu dzīvi. Vai tāda ir tā valsts, par kuru tu, cilvēks, kas maksā nodevas un nodokļus, esi tādu gribējis? Un ja nē, tad kāpēc tu turpini maksāt noziedzniekiem? Vai tad ar to tu nesaproti, ka tu arī piedalies tajā, kas tiek darīts pret selektīvām ģimenēm? Padomā par šo. Un arī par to, ko netieši, un varbūt arī visai tieši jau sacīju. Kad es strādāju ar citu ģimeņu bērniem pārsvarā bez atlīdzības, tas ir viens stāsts. Stāsta otrā daļa. Kad viņi strādāja par naudu, daudzskaitlīgi, noziedznieki, kas tēlo valsti, viņi par naudu kaitēja maniem bērniem un man. Padomājiet par šo godīgumu un par šo tā saucamo valsti. Vai jūs tādu gribat, vai jūs tādu atbalstat, un ko jūs darīsiet, ja kas tāds, kas ir noticis ar mani un maniem bērniem, notiks ar jums pēc tam, kad daudzi no jums klusēdami arvien klusē un paiet garām. Es esmu jūs no savas un savu bērnu pieredzes pabrīdinājis. Sargiet sevi un savus bērnus.